Un par ko man ir mīļie skatītāji, laikam nedaudz jūsu manu raidījumu. Bija mūsu stāstu pasaku laiks. Šodien mēs turpinām lasīt šo jauku grāmatiņu, kas saucas Bībeles stāsti. Es paldies jums par parakstīšanos manu raidījumu, par jūsu laikiem, komentāriem, ziedojumiem. Visu informāciju jūs varat atrast lejā komentārā. Un šodien dienas stāsts saucies Jāzeps. Piedod brāļiem. Pirmā mūsu grāmata. Pēc bagātiem gadiem nāca 7 bada gadi. Ļaudis no tālām zemēm nāca uz Ēģipti un pirka labību. Bada gadi bija arī Jāzepa dzimtenē Kanānā. Dabūjis zināt, ka Ēģiptē var pirkt labību, Jēkabs sūtīja turp savus dēlus. Tikai jaunāko dēlu Benjamīnu viņš paturēja mājās. Brāļi nāca pie Jāzepa un klanījās līdz zemē viņa priekšā. Viņi Jāzepa vairs nepazina. Jāzeps gan pazina savus brāļus. Viņš atcerējās, cik ļauni tie bija. Jūs esat izlūki un gribat zināt, kā iekarot mūsu zemi? Sacīja Jāzeps. 3 dienas Jāzeps paturēja brāļus cietumā. Tagad jūs variet iet mājās, sacīja Jāzeps, bet kad jūs nāksiet atkal pēc labības, tad ņemiet līdz savu jaunāko brāli. Vienu no jums es paturēšu cietumā par dzīvnieku. Šīs bēdas nāk mums kā sots, runāja brāļi savā starpā. Mēs esam noziegušies pret savu brāli Jāzepu. Ceļā uz māju brāļi atrada naudu labības maisos. Jāzeps bija pavēlējis to slepeni tur ielikt. Brāļi izbijās vēl vairāk. Kad atvērstā maize bija noesta, brāļi atkal taisījās ceļam uz Ēģipti. Bez Benjamīna mēs nevaram iet, sacīja brāļi. Ja tam tā jābūt, tad dariet tā, sacīja Jēkabs. Bet pielūkojiet, ka viņam nekāda nelēme nenotiek. Kad brāļi nonāca Jāzepa namā, viņus tur uzņēma laipni. Cienādams brāļus, Jāzeps lika dot Benjamīnam vairāk nekā citiem. Tad viņš pavēlēja pildīt maisus ar labību un ielikt tur arī naudu. Benjamīna maisā ielika arī Jāzepa sudraba kausu. Kāpēc jūs atmaksājat labu ar ļaunu? Prasīja nama uzraugs, kad brāļi devās ceļā. Viens no jums ir nozadzis mana kunga sudraba kausu. Sargi kausu atrada Benjamīna maisā. Šim jāpaliek te. Pārējie variet doties mājās, sacīja Jāzeps. Brāļi metās Jāzepa priekšā ceļos un gauži lūdzās atlaist Benjamīnu. Bez viņa tevs no lielām bēdām nomirs, sacīja viens no brāļiem. Jāzeps nespēja vairs ilgāk savaldīties. Esmu jūsu, Jāzeps, vai mans tēvs vēl dzīves? Viņš apkampa savus brāļus, piedeva tiem un tos bagātīgi apdāvināja. Nu, ļoti jauki. Lielas paldies, mani mīļi, uz drīz tikšanos. Atā!